Lai spētu pēc iespējas ātrāk reaģēt, valsts policija dziesmu un deju svētkos izmēģina divus Latvijā ražotus elektroskrējriteņus. Tie ļauj sasniegt ātrumu līdz 25 km stundā un cauri dalībnieku vai skatītāju pilnām ielām ātri sasniegt vietu, kur gaida policija. Līdz šim skrējriteņi īpaši noderējuši ķerot dronu pilotus, un visticamāk ar laiku šie braucamrīki tiks iegādāti likumsargiem arī ikdienas darbam. Stāstāja Kīnce. Policists uz skrējriteņa, kas aplīmēts gluži tāpat kā jebkurš cits policijas braucamrīgs, izraisa lielu interesi. Valsts policija tieši uz dziesmu svētku laiku ir iznomājusi no vietējiem ražotājiem elektroskūterus, tīri notestēt, kā tas der pilsētas apstākļos, lai operatīvi nokļūtu pie jums kaut kādu konkrētu vietu vai tos pašus dronu pilotus fiksēt, jo viņi parasti ir, mēs nevaram paredzēt, kur viņi būs līdz ar to tā nokļūšana būtu dažādās vietās, citreiz pat nākas uz jumtiem līdz. Šos pašus skūterus Latvija ir nosūtījusi arī Ukrainai. Militārie skrējriteņi var attīstīt arī ātrumu 100 km stundā un tos iecienījuši Ukrainas armijas izlūki. Valsts policijas testētie braucamrīki gan pa pilsētu ļauj pārvietoties ar atļautajiem 25 km stundā. Ir ļoti ātri, mobīli, ērti, amortizācija ļoti laba pa pilsētas brūģi, arī ļoti labi iet. Tiešām pagaidām esam ļoti apmierināti. Ja šie braucamrīki svētku laikā izrādīsies gana noderīgi, valsts policija tos iegādāsies arī ikdienas lietošanai. Aija Kīns, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.